Re, viss ēters ir te! Statistika skaidri parāda, darbu atrast ir grūtāk cilvēkiem ar invaliditāti, īpaši jauniešiem. Viņam satikties ar vēlamo darba devēju iespējamība ir par 24,4% mazāka. Tāpēc sociālais uzņēmums Ligero jau trešo reizi rīko darba iespēju festivālu visiem. Festivāls notiks 16. septembrī, bet pašlaik līdz 12. augustam. Tam aicinātu pieteikties uzņēmumu, kas ir gatavi dot darbu cilvēkiem no sociālā riska grupām un arī parādīt sevi nākotnes darbiniekiem. Mums pievienojas sociāla uzņēmuma Ligero vadītāja Liena Reine Mitele. Labrīt! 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 Kādu laiku un ar kādu dinamiku, kā jūs teiktu, pašlaik tā statistika apkopo, ja mēs runājam par tiem 24,4%, kas ir mazāk iespējamība atrast cilvēkiem ar invaliditāti darbu, tas ir pēdējā gada tādi skaitļi svaigākie? Tie ir svaigākie dati un būtībā parāda situāciju visā Eiropas Savienībā un arī Latvijā, protams. Jā, nu skaidrs, ka cilvēkiem ar invaliditāti nodarbinātība ir lielāka problēma, lai gan valsts arī īstenot tādu atbalstu programmu uzņēmējiem, finansiāli palīdzot iekārtot darba vietas, subsidējot arī atalgojumu. Bet kāda tad ir reālā situācija? Cik saprotoši un pretīm nākoši ir uzņēmēji? Jāsaka, ka situācija, protams, mainās ar katru gadu, paliek arvien labāk, bet mūsu kā sociālā uzņēmuma mērķis ir, mēs strādājam ar uzņēmumiem, lai padarītu, tā sakot, lai arī laustu stereotipus un lai savestu kopā šīs divas puses, kuras iespējams ikdienā nesatiktos. Kādi ir jūsu novērotie biežākie stereotipi, kurus pēc tam tad jums izdodas laust veiksmīgi? Es domāju, ka ir iespējams ir liela neziņa. Uzņēmēji baidās pajautāt elementārus jautājumus, jo viss būtībā sāks no sarunas. Ja uzdod cilvēkam jautājumu, viņš arī atbild. Vai tas ir kaut kāds, nezinu, runāšanas trūkums kopumā, kā mēs zinām, visbiežāk cilvēki ar invaliditāti tiek kaut kur nostumti maliņā, kā ignorēta sabiedrības daļa, tā kā tāds kopējās dialoga trūkums, vai varbūt kaut kādu noteiktu, nezinu, no valsts puses arī atbalsta programmu, vēl skaļāk izteiktu iniciatīvu trūkums? Mūsuprāt, liela problēma ir tā, ka pēc skolu beigšanas, gan pēc speciālo, gan pēc parasto skolu beigšanas, šie te jaunieši pazūd no radara. Mums nav pieejama ne statistika, ne nu, tas, kas ir pieejams Nodarbinātības valsts aģentūrā, kopējā statistika, cik cilvēki ar invaliditāti ir reģistrēti kā bezdarbinieki. Un šis te ir liels izaicinājums, kas arī, lai arī cik labas tās atbalsta iespējas ir, satikties ir ļoti, ļoti grūti abām šīm te pusēm. Jā, nu viena no iespējām satikties, tad noteikti ir festivāls visiem. Trešo reizi tas notiks. Mazliet plašāk pastāstiet. Pirmie divi gadi, kāda ir pieredze? Pieredze, tad pirmo festivālu mēs taisījām pirms gada Rīgā. Pieredze ir laba, jo šis te festivāls ir vieta, kur satikties, un tā ir vieta, kur jaunieši un arī jaunieši ar invaliditāti un jebkur vecuma cilvēki var izmēģināt praktiski, kā tas ir piesēsties traktoram pie stūres, izmēģināt zāles pļāvēju, izsist čeku kasē un uztaisīt kafiju, iztēloties sev kā baristu. Un tas, ko mēs lasījām atsauksmēs, kas arī mūs iedvesmo turpināt darīt tālāk, ir, ka daudzi šo jauniešu vecāki un arī paši jaunieši pat nebija iedomājušies, uz ko viņi ir spējīgi. Ka tas nav tikai, ka tu vari iet tikai vienu ceļu, es nezinu, darīt vis vienkāršāko darbu, bet tu vari būt arī barista. Tā es secinu, ka uzņēmumam, kas piedalās šajā festivālā, ir, nu, tomēr tā arī jāsagatavojas. Nevis tikai pietiek piedāvāt darba vietu, bet jāsagatavot tādu meistarklasību. Mēs neņemam pretī informatīvos stendus ar bukletiem, noteikti ne. Uzņēmumiem, kuri, es ceru, pieteiksies plašā skaitā, viņiem ir jābūt gataviem. Viņiem jau pašā uzņēmumā ir jābūt šī te gatavībai un vērtībām. Un arī viņiem jābūt gataviem piedāvāt interesantu nodarbība, interesantas meistarklases, kuras aizrauj un kuras arī parāda to profesijas būtību, jo nav tādas īsti vietas, kur cilvēkiem izmēģināt, kā tas ir
pasēdēt kameras priekšā. Ir kaut kāda tāda otra izdevīga, otrai pusē tāds konkrēts, būsim racionāls, sausais izdevīgums, vai tomēr tur jābūt tādam vairāk ir sociāli apzinīgam, varbūt drusku pat altruistiskam, lai dotos uz šādu festivālu un būtu gatavs ņemt darbā visu veidu cilvēkus arī no sociālā riska grupām un tā tālāk. Nu, teiksim, paskatoties uz to matemātiski. Protams, jā, bet mums ir jārēķinās ar to, ka cilvēku resurss ir Latvijas lielākā vērtība. Cilvēku skaits ar katru gadu samazinās, un arī cilvēku ar invaliditātes skaits, diemžēl, pieaug Latvijā. Un tas cilvēku resurss mums ir tik, cik ir, un mums ir jāstrādā, jābūt gataviem paņemt, iekļaut sabiedrībā visus cilvēkus. Un katram, tas, ko mēs redzējām festivālā, katram var atrast vietu, katram var atrast darbiņu, ko darīt. Nav tādu cilvēku, kurš nevarētu kaut vismazāko lietiņu paveikt un izdarīt. Jā, publiskajā telpā daudziem patīk runāt par to, ka mēs esam tāda augoša, iekļaujoša sabiedrība, bet skaidrs, ka to arī ar darbiem, ne tikai ar vārdiem vajadzētu pierādīt. Mēs tiešām ļoti ceram, ka šajā festivālā tad ar darbiem, ar dažādām nodarbēm to izdāsies parādīt un ceram, ka arī jaunieši atradīs jaunas.